Latvijā ir tikai dažas vietas, kur iespējams nodot asinis. Viena no tām atrodas Stradiņas slimnīcā. Katru dienu asinis nodod paši slimnīcas darbinieki, pacientu tuvinieki un brīvprātīgie. Līdz šim es nodevu asinis kādas 10 reizes. Pirmajā reizē es nedomāju daudz, jo tas bija priekš tuvinieki, tā kā jānodod. Tāpēc vienkārši vajadzēja un gāju nodot. Bet ģimenē arī jau bija tāda pieredze, ka jau vecāki nodeva pirms tam arī. Tas bija tāda jau zināma prakse un pēc tam jau vienkārši gribējās palīdzēt. Donoram ir tāda priekšrocība, viņš var uzzināt savus analīžu rezultātus un var pārliecināties, ka viņš ir pilnīgi vesels cilvēks. Pēc nodošanas asinis tiek sadalītas komponentēs, kā piemēram no donora asinīm tiek iegūta viena deva plazmas un viena eritrocītu. Rezultātā tās var izmantot atbilstoši katra pacienta vajadzībām. Pēc sagatavošanas visas asinis glabājas asins kabinetā. Saņemot pieprasījumu un pacienta asins paraugu, viņam tiek piemeklētas saderīgas donora asinis. Regulāri šādus pieprasījumus nosūta reanimācijas nodaļa. Mums tā slimnieku specifika ir tāda, ka viņiem pēc operācijām, kā arī pēc smagām iekaisuma procesiem ir nepieciešama šie asins preparāti. Tie pacienti guļ ne vienu dienu, bet guļ ilgstoši. Un tie preparāti ir vajadzīgi ilgstošā laika posmā. Savukārt sirds ķirurģijā tiek izmantoti 10 līdz 20% visu Latvijas asins banku resursu. Neskatoties uz to, ka pasaulē tiek savākti gadu 93 miljoni asins vienību, 9 miljoni pacientu saņem šīs asins, joprojām šis resurs ir nepietiekams un bieži vien ļoti ierobežota apjomā, sevišķi akūtās situācijās, kad vienam pacientam prasās liels tilpuma apjoms. Lai saprastu, cik liels tas varētu būt, tad izdzīvojušais pacients ar vislielāko transfūziju apjomu, kas ir 34 litri vienas operācijas laikā, izglābs šim pacientam dzīvību. Gada laikā Stradiņas slimnīca patērē tūkstošiem devu eritrocītu un plazmas. Slimnīcas asins sagatavošanas nodaļa ar donoru palīdzību spēj nodrošināt trešdaļu no šī apjoma. Pārējo piegādā valsts asins donoru centrs. Katram no mums ir jāsaprot, ka mēs arī varam būt situācijā, kurā ir nepieciešama šie asins komponenti, mēs vai mūsu ģimenes locekļi. Tāpēc, ja vien mūsu veselības stāvoklis ļauj, tad katra varbūt cilvēka apziņai jānonāk līdz tam, ka mēs gribam palīdzēt kādam. Aiziet laipni un aicināti nodot asins, jo brīžiem tas ir vienīgais brīdis un vienīgā cerība šiem pacientiem.